Lai arī veikalu plaukti dažādus jaunus tehnoloģiskos izstrādājumus piedzīvo katru dienu, tomēr tādu kārtīgu, uzticamu un galvenais izturīgu mobilo telefonu šajā mantu piedāvājumā atrast ir ļoti sarežģīti. Ja pieejam šim uzdevumam tā pavisam tieši, tad līdz šodienai mēs bijām pazīstami vienu ar pārīti aparātu no Nokia un Ericsson, kas spēja izturēt putekļus, šļakatas un arī nelielus triecienus. Ja lūkosimies jau pēc kaut kā izturīgāka, tad noteiktām aprindām varētu būt zināms vien tāds visai ekskluzīvs mobilais telefons kā Sony XP, kas spēja pārdzīvot arī ūdenspeldes un pamatīgus kritienus uz betona. Tomēr cena šim rīkam ir visai neomalīga un arī Latvijā tas tā īsti nemaz nav nopērkams. Tāpēc liels bija mūsu prieks iepazīties ar šajās aprindās pavisam jaunu, daudzsološu dalībnieku, taču no visiem ļoti labi zināmu koriešu ražotāju. Tātad iepazīsimies ar unikālo Samsung Explorer. Mēs esam ilgi gaidījuši, kad kāds no tehnikas ražotājiem mums iedos kādu no saviem produktiem, nu tā izmēģināt smagos lietošanas apstākļos. Nu tad mums tiešām ir tāda ļoti laba iespēja izmēģināt šo te Samsung telefonu. Ar ko viņš ir īpašs? Kā apgalvo ražotājs, viņš spēja izturēt mitrumu, ūdeni, triecienus, putekļus, smiltis, dubļus un tā tālāk. Nu, vienkārši pamēģināsim to arī, kā tad ir, izturēs vai neizturēs. Mēs esam apbruņojušies, mums ir pats telefons, mums ir stikla burciņa. Kāpēc tā vajadzīga, to mēs pēc tam mums parādīsim. Mums ir, protams, arī video kamera, ar ko to visu fiksēt. Pirms virzīties tālāk, mēs noteikti vēlamies piebilst, ka turpmāk sižetā redzamās darbības būs apzināti pārspīlētas un mazliet agresīvas. Mēs uzskatām, ka bez iemesla ar savu mobilo telefonu neviens šādi nekad nerīkosies, jo tā gluži vienkārši ir tehnikas likteņa izaicināšana. Bet tā kā mūsu uzdevums bija tieši tāds, notestēt šī telefona izturību pārspīlētās ikdienas situācijās, tad mēs paļaujamies uz mūsu skatītāju un arī šī telefona ražotāja sapratni. Ķersimies pie tādas elementāras lietas, kā peļķīte. Tā, mums tā nejauši telefons izkrīt peļķītē. Kamēr mēs viņu atrodam un paceļam, mums viņš nestik reizi izvārtās pa to ūdeni un tā tālāk. Nu. Mazliet ironiski. Kamēr jūs savu telefonu meklējat dziļākā peļķē, piekritīsiet. Var taču gadīties, ka jūs tam gluži nejauši arī uzkāpsiet virsū. Gadās visādi. Taču no šādām izturībām telefonam ne silts, ne augsts. Tas mierīgi turpina pildīt savas funkcijas, ļaujot mums zvanīt un saņemt zvanus. Kā redzat, peļķe šim telefonam ir stipri vienaldzīga, bet lai jūs neteiktu, ka nu, tās jau tādas šļakats vien ir, es jau jums rādīju to burciņu. Bet mēs darīsim, mēs noskrosim vāciņu. No telefona vienkārši iekšā un vāciņu virsū. Šis telefons ūdenī var stāvēt nu, līdz 25 minūtēm. Es domāju, pietiekam ilgs laiks, lai atrastu, kurā peļķē jums viņš ir noslīcis, vai ja nejauši rokas mazgājot upē vai dīķī jums viņš ir nogrimis. Skatiet, viņš skaisti tur virpuļā. Esam burciņu vaļā, makšējam viņu ārā. Nu? Piezvan tagad. Tātad, telefons darbojas. Šis aparāts gan no ūdens mazliet baidās. Un pamēģināsim piezvanīt. Es izdauzīšu ūdeni no skaļrunīšu. Dzirdēt? Glana? Nu lūk, ūdens mocību sesiju Samsung Explorer ir veiksmīgi pārciets, tāpēc pamēģināsim ko jaunu. Palūkosimies, kā šis sakarīgs reaģē uz smiltīm un gravitācijas spēku ietekmi. Es gan vēlos piebilst, ka tas, ko mēs darām ar šo telefonu pašreiz, nu visticamāk jūs ikdienā ar jūsu parasto telefonu negadīsies nekādu. Tomēr nejauši iekrišana peļķē vai rokas mazgājot telefonu iekrišana izlietnē, nokrišana uz zemes no šāda augstu nokot ārā no kabats. Tā viss ir absolūti ikdiena. Nu, ja jūs esat velobraucējs vai kāds, nezinu, aktīvs kalnos kāpējs vai sportists mīla daudz skriet, tad, protams, telefons jau tiek pakļauts arī mazliet lielākām slodzēm un lielākiem sitieniem un triecieniem. Nu, mēs šo telefonu vienkārši pārbaudām nu, pēc pilnas programmas. Mēs nebaidāmies viņu mest tā pamatīgāk, lai jums vienkārši parādītu, ka, nu, vai viņš spēj to izturēt vai nē. Mums pašiem īstenībā ir ļoti interesanti. Sākumā telefons piedzīvoja tādas pieticīgākas rotaļas uz bērnu slidkalniņu. Pēc tam devāmies parotaļāties jau uz smilšu kasti. Mazliet ironiski, bet telefonu var izmantot arī kā lāpstiņu smilšu kastē. Jau ierasts, ka smiltiņas jo īpaši no pludmales, telefona pogām ir nāvējošas. Taču šis nav tas gadījums. Palicis dikti netīrs, es uzskatu, viņi ir jānomazgā. Ņemšu palīgā savu burku.
mazliet rociņas nomazgāsim. Baig fēni, kad esat tā ritīgi nodzīvojies kaut kur pāri, telefons palicis netīrs, nosmērēts ar kečupu pēc barbecue ballītes. Esam ieliekam, nu labi, veļas mašīnā neliksim, bet ieliekam burciņā, sakratam. Un kā jauns? Jā, man kāds zvana, satvainojies. Hello! Tālāk mēs nodarbojamies ar nelielu fizkultūru, cenšoties telefonu uzmest pēc iespējas augstāk gaisā. Lai arī mēs tagad skaidri zinām, ka Samsung Explorer varētu mierīgi pārciest arī kritienus uz asfalta, tomēr, lai eksperimenta beigās saglabātu kaut nedaudz lietojamu aparātu izskatu, mēs aprobežojamies ar cietzemi un nelielu futbola spēli. Tā kā viņam ir militārās izturības standarts, tad nu, viņš, korpuss viņam tiešām ir ļoti izturīgs. Es ticu, ka viņam metāla. Korpuss metāla rāmis varētu būt, lai viņš izturētu no virsmē no plasmases. Tā kā jau es teicu, pret asfaltu, akmeņiem un citām tādām cietām virsmām saskrāpēsies un iestīsies gropis. Vēl arī ekrāns visai ticams varētu ar laiku saskrāpēties. Mēs, kā jau radošās profesijas pārstāvi, neesam diez ko veikli bumbas, pareizāk sakot telefonu žonglēšanā ar kājām. Tāpēc kā nu mācējām, tā nu paspēlējāmies. Sapratuši, ka mūsu pieticīgās futbolistu spējas nespēja ietekmēt šī telefona funkcionēt spēju, nolēmām ķerties arī pie mazliet radikālākiem līdzekļiem. Sēžamies vieglajā auto un rulējam telefonam pāri ar to. Vienu reizi, otru, trešo, ceturto, piekto. Rezultātā neko vairāk par netīru telefonu tā arī neieguvām. Nu ko, nomazgāsim viņu trešo reizi, lai var arī kabatā ielikt. Ūdens tāds netīrs palicis. Tātad, pēc visām šīm izdarībām mēs esam sapratuši, ka visi tie ļaudis, kas mūsdien sūdzas par vārgajiem telefoniem, kas pat kritienu no metra augstumu uz flīzēm vai arī nelielu atsvaidzinošu lietusgāzi nespēja izturēt, šiem cilvēkiem beidzot ir reāla iespēja tikt pie tiešām izturīga sakaru rīka, turklāt nemaksājot milzu naudas summas. Nu tātad vecākiem ir apnicis, ka jūs bērni nemitīgi telefons sadauza, sasmērē, saskrāpē, nobeidz viņus ūdenī nejauši un tā tālāk. Nākotnes parks ir secinājis, ka šis aparāts tiešām būs baigi labais. Un nekad nedariet šādi ar savu telefonu, lai arī tas būtu šīs trieciena izturīgais. Nu, nav ko izaicināt likteni. Bet uz nejaušībām, es domāju, izturēs mierīgi.